Dažādas viedierīces bērnu un nu jau arī mazuļu rokās parādās arvien biežāk. Aptuveni 75% aptaujāto vecāku atzīst, ka vismaz reizi dienā mazuļi vecumā līdz 2 gadiem tiek izklaidēti ar televizoru skatīšanos vai kādu viedierīci. Kādas sekas tam var rasties nākotnē, skaidro Dāvids Frēdenfelds. Vecāku aptaujas veids organizācija mammām un tētiem. Kā norāda organizācijā, jau iepriekš bijušas aizdomas, ka ekrāni tiek izmantoti kā veids, lai novērstu bērnu uzmanību uz ilgāku laiku, un vecākiem būtu kaut neliels brīvbrīdis. Pēc aptaujām noskaidrojies, ka viedierīces tiek izmantotas, lai apzināt vai neapzināt ietekmētu bērnu emocijas. Eksperti norāda, ka tas var atstāt ilgstošas sekas. Skatīties, kādiem nolūkiem mēs lietojam, jo izrādās daudz vecāki arī lieto, piemēram, lai pabarotu bērnu vai lai regulētu bērnu emocijas, piemēram, nomierinātu. Un tad domāt, nu, vai tiešām šis ir tas veids, kā mēs gribam tikt galā, jo patiesībā tas nemāca tādas labas prasmes tikt galā, piemēram, nomierināt sevi vai to pašu apzinātu ēšanu, kas arī būtu ilgtermiņā daudz labāk. Un veiktās aptaujas parāda, ka trešdaļa vecāku skaidri nezin. Ekrāns ir labs vai slikts? Līdz 2 gadu vecumam mazuļiem nav nepieciešams nekāda veida ekrāna laiks. Un mēs vienkārši jūtam, ka varbūt ir kāds pārpratums šajā ziņā vecākiem, ka šķiet, ka ir kaut kāds atļautais laiks, ko bērni drīkst pavadīt pie ekrāna ierīcēm vai kas varētu būt pat izglītojoši. Un tas, ko mēs zinām no psiholoģijas pētījumiem, ka nav tāda izglītojoša satura šajā laika posmā, jo vienkārši mazuļi ekrāna nu, visu saturu, kas tur ir, viņi nespēja uztvert tā, kā viņi uztver cilvēku viņiem priekšā. Bet bērna uzmanību krāsainie ekrāni aizķer, īpaši raibas reklāmas. Bet kā norāda organizācijā, vecumā līdz 2 gadiem bērns ir 24 stundu darbs. Ekrāns nedrīkst būt risinājums. Šai vecuma grupai nekas izglītojošs ierīcēs vienkārši nav. Un tas, lai kalpo tāds kā motīvs, tomēr tā kā bišķīt apdomāt, kurus vēl es varu aicināt palīgā, lai iesaistītos savu bērnu audzināšanā, pieskatīšanā, aprūpē, jo patiesi tas 24/7 tā ir milzīga atbildība un tas ir nu, ļoti daudz. Lai rastu atbildes uz vecāku jautājumiem, organizācija mamām un tētiem mēnešu garumā īstenos kampaņu par šo tēmu. Šodien notika pirmā ekspertu diskusija, kas atrodama organizācijas mājaslapā mamām un tētiem.lv. Dāvids Frenefelds, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.